Re! Viss ēters ir te! Latvijas mūzikas pasaules personības draugi, radi un saviesīgu publisku pasākumu vienmēr klātesošie fotogrāfi pulcējās grupas Very Cool People un Aijas Andrejevas koncerta albuma Woodstocks Renesanse atklāšanas ballītē. Albuma pamatā pērnā gada pavasara koncertieraksts Liepājas teātrī. Tā bija Elvī trakā ideja, bet es esmu ārkārtīgi pateicīga par to, tāpēc ka šis paliks uz mūžu tagad, jā. Mēs zinām, ka viņa tāda latviešu Janis Joplin, un šajā programmā viņa tiešām ļoti labi izklausās. Un savukārt Elvī sev vispār spridzeklis, viņš varētu nospridzināt jau kādu programmu, un, protams, arī šo. Un es paklausījos šo albumu, man tiešām patīk tieši instrumentālā sadaļa, tieši arī kā Elvijas ģitāra spēlē. Koncertu programma tapus kā veltījums leģendām, kas ietekmējušas 20. un 21. Gadsimta roku un džezu. Līdz mūzikas albuma iznākšanai populārākās Janisas Džoplinas un Jimi Hendrixa dziesmas, Aijas Andrejevas un par mūzikas huligāniem dēvēto Very Cool People izpildījumā pērn izskanēja koncertos daudz vietu Latvijā. Nu beidzot, programma iemūžināta arī albumā. Ļoti labs projekts, jo tas patīkam atsveidzina to veco labo rock'n'rollu, kas mums bija vai ne daudziem jaunībā. Un tagad jau liekas, ka laiks ir pagājis jau tālu no tā visa, bet reku latviešu mūziķi vai ne to visu atcerās un izrādās, ka tas ir vajadzīgs vēl daudziem. Pasaulē ļoti daudz ir tādu mūziķi, kuri spēlē rock klasiku, un man šķiet, ka ja mēs šeit Latvijā kaut ko tādu klausamies, tad labāk, ja mēs gluži neizvēlamies oriģinālus no tiem senajiem laikiem, tad izvēlēties mūsu pašu mūziķu izpildīt šos skaņdarbus. Woodstocks hippie mūzikā ieklausījās Līga Gaigala un Haralds Vecvagars, Latvijas televīzija.